Labdien! Ir tāda līdzība par zīmuļu meistaru, kurš sacīja, kad viņš radīja zīmuli, šim zīmulim tā. Ir četras lietas, kuras darīs tevi pilnīgu un laimīgu. Tev viņas jāatcerās. Pirmkārt, tev ir vienmēr jāpaliek sava radītāja rokā. Tādā veidā tu varēsi darīt lielas un varenas lietas, jo radītājs to caur tevi darīs. Otrā lieta. Dažkārt tu jutīsi ļoti sāpīgu uzasināšanu, bet tikai tā tu varēsi būt vienmēr efektīvs. Trešais. Svarīgākais, kas tev ir, tas ir tas, kas ir iekšā. Un ceturtais būs dažādas virsmas, uz kurām tev būs jāraksta. Bet atceries to, ka tev ir tik un tā jāatstāja kaut kāds iespaids, kaut kāda līnija tai vidē, kurā tu būsi. Bet tu tikai nepārstāji to darīt. Apostols Pāvils ļoti līdzīgs šim te zīmulim. Dievs viņu paņēma savās rokās. Viņš saprata, ka galvenais viņa dzīvē ir tas, ka viņš ir šai rokā un ka Dievs ir līdzis viņā svēto garu. Pēc tam mēs redzam, ka viņš ir tas, kurš gāja caur dažādām grūtībām un Dievs viņu lietoja un palīdzēja, lai viņš varētu būt vienmēr efektīvs. Viņš bija dažādos apstākļos. Viņš atradās cietumā, viņš atradās uz kuģa, viņš atradās pilsētā, kā piemēram Atēnās, viņš gāja un viņš centās būt tur, kur ir cilvēki. Viņš gāja dievnamos un viņš tur arī sludināja. Viņš bija vienmēr tas, kurš nesa kaut kādu ietu. Viņš nepārstāja to darīt līdz pats savai nāvei. Un redzi, kā saka Dieva vārds 2. Korintiešiem 12. Nodaļā, mēs šeit lasam no 9. līdz 10. pantam tā. Un viņš ir sacījis, tev pietiek ar manu žēlastību, jo mans spēks nespēkā varens parādās. Tad no daudz labāk lielīšos ar savu nespēku, lai Kristus spēks nāktu par mani. Tādēļ man ir labs prāts vājībās, pārestībās, bēdās, vajāšanās. Un bailēs Kristus dēļ, jo kad es esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs. Mīļais Dievs, es pateicos, ka mēs šodien esam tavās rokās, mēs esam radītāja rokās. Tāpēc mēs varam būt šodien laimīgi, mēs varam iziet ar dažādām situācijām grūtām. Un es pateicos, ka tu mums palīdzi, lai tas viss nes efektivitāti, lai mēs esam svaidīti, lai šis svaidījums neaiziet no mūsu dzīves ar kaut kādu lepnumu un uzpūšanos. Es tev lūdzu, Dievs mans svētī, lai arī tālāk, Dievs mans, mēs varam būt gan vajāšanās, gan bēdās, gan grūtībās, bet vienmēr būt efektīvi, būt Dievs spēkā, nevis savā spēkā, un lai tiešām Dievs tu pagodinies. Es pateicos tev par visu, kas notiek šodien dzīvē, ka visas lietas nāk par labu priekš tavas slavas. Paldies tev, Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.